Jā, sveiktākie skatītāji, jā, iepazīstināšu ar sevi. Mans vārds ir Tomas un uzņēmumā Vatas esmu kā projektu vadītājs un strādāju dažādu mērogu projektiem, gan arī ar individuāliem risinājumiem, gan arī klientiem, gan arī, teiksim, korporāciju klientiem. Bet šodien es labprāt jums vairāk pastāstītu par to, kas būtu jāņem vērā izvēlotas apgaismojumu, kādu apgaismojumu. Pat tiek vienkārši lietas kā spuldzītes izvēle varētu būt sarežģīta varbūt cilvēkam, kas to nezina. Un es arī nedaudz parādīšu par mūsu salonu, un nedaudz varbūt par ekspozīcijas, un kaut kādu bišķīt lietiņas, kas varētu jums arī būt ļoti interesants. Tad nu lūk, salons Vat ir 3 gadus šobrīd tirgu, un mēs šeit salonā esam izvietojuši arī Baltijas ražotas dizaina gaismekļus, sākot no mammas lampas, La Lampa, Šmita lampas, Sea Lights, kas ir ļoti interesanti gan izmantotajos materiālos, gan arī izskata ziņā. Bet, ja mēs varētu vairāk paturpināt varbūt par gaismekļu izvēli, jā, tas ir, pieņemsim, privāta mājas objekts, būtu ļoti labi, ja klientam ir jau aptuveni, teiksim, nojauta kādu dizainu, kādu aptuveni vēlētos arī gaismekļu daudzumu, pieņemsim, no gaismekļu, jo arī šeit izstādītie gaismekļi, kas ir, viņi ir ar galmīgu dizainu. Toties klientam ir jāzina arī tas daudzums, kādu viņi grib telpā, vai tas gaismas daudzums būs pietiekošs vai nē. Protams, mēs varam arī palīdzēt ar mūsu, teiksim, instrumentiem, ar mūsu zināšanām, jo tas, ko mēs arī sniedzam no mūsu puses, tas ir jā, tiešām ieguldījums vai mūsu kapitālā, ka mēs zinām, ko klientam ieteikt. Šajā gadījumā labprāt jūs arī aizvest uz gaismas skolu, parādīt dažādas nianses, ko būtu labi ievērot un izstāstīt varbūt par tādām vienkāršām lietām, bet noderīgām. Šeit mums ir gaismas skola un šeit ir dažādi tablo, pieņemsim šeit kā no pirmajiem. Mēs varam redzēt, pieņemsim, kāds ir mazs apgaismojums, kas ir, pieņemsim, līdz 50 luksiem. To bieži vien dažbrīd pat paredz arī tādās telpās, kur cilvēki neuzturās ilgstoši, bet viņi tur pavada īsu brīdi. Dzīvojamajā istabā būtu ļoti labi, jā, ja būtu aptuveni 200 luksos. Jā, luksi, lai jūs varbūt labāk saprast, luksi ir tas, kas ir uz virsmas. Tā ir krītošā gaisma uz virsmas. Lumēni ir gaismas plūsma. Tās divas nianses būtu ļoti labi atšķirt, jo bieži vien varbūt, ja jautājat jūs kādam, varbūt citu salonam, piemēram, jā, man vajadzētu apgaismojumu ar, piemēram, 600 lumēniem, tad būtu, tad, piemēram, uzreiz tas, kas jūs pieņem, jūs pastāvīt, uzreiz sapratīs, ah, jā, viss. Un tad viņš varētu arī paprasīt, arī kāds ir laukums, kādu vēlaties apgaismot. Tad, nu, lūk, šeit ir jāaptuveni tie, kas būtu labi. Ofisam pieņemsim, ja jūs iekārtojat ofisu, virs darba virsmas, arī Latvijas likumdošanā arī ir noteikts, ka ir jābūt 500 luksiem. Lielveikalos ir 1000 luksi, un tas ir taisni tāds tirdzniecības platībām paredzētais gaismas daudzums. Un tad jūs šeit arī varat redzēt aptuveni, kāds ir gaismas daudzums ārā, piemēram, lietienas dienas laikā, apmākušies diena mākoņaina vai arī saulēna diena. Tad lūk, jā, tad jau vēl viens tāds tablo ir vēlspuldes, halogēnas spuldzes, kompaktās luminescentes spuldzes. Šeit vairāk tie ir, tiksim, principā tas tāds iedalījums pēc ekvivalentiem un tā. Tā, labāks varbūt šobrīd pastāstīt par krāsas temperatūru, kas ir, pieņemsim, šeit jūs ļoti varat redzēt to saules ciklu, sākot, teiksim, gan no rīta, gan arī, teiksim, no rīta līdz vakaram. Svecas gaisma ir aptuveni 1700 Kelvinu,
bet rīta gaisprieks varētu būt no 2000 kelviniem līdz 3000 kelviniem. Tas tās pirmās, kas ir pieņems tās patīkamās krāsas temperatūras, pieņem dzīvojamā telpā, kurā jūs pieņemsim atnākot no darba vēlaties, lai jums būtu mierīgs apgaismojums. Un tā, bet nu, darba vietās arī tehniskajās telpās, tad, protams, jā, ir cilvēki, kur izvēlās arī 4000, 5000 kelvinu, bet visbiežāk tie 4000 kelvini, kur ir nepieciešams fokus, lai ir možums un attiecīgi, lai būtu spēja koncentrēties, bet ilgstoši gan īsti nebūs iespējams pastrādāt pie tās temperatūras, jo, nu, cilvēkam tomēr var veidoties arī kāds diskomforts. Tad šeit arī ir Color Rendering Index CRI. Šeit ļoti labi, teiksim, ir apgaismas ķermeņiem ir LED vai arī spuldzēm, kurām ir šāda veida indeksi. Virsū CRI 70, 80, 90. Šis vairāk ir, teiksim, krāsu atveides koeficients, kas nosaka, cik kvalitatīvi tiks attēlotas krāsas konkrētajā apgaismojumā. Es ceru, ka LIV arī ļoti labi šobrīd var pamanīt arī atšķirību. Varbūt jūs varat arī šeit parādīt, jā, nē, jau ir pamanāmas atšķirības. Jā, tad nu lūk, tas, ko vēl apņēm, ja jūs izvēlaties pie mūsu apgaismojumu. Bet nav īsti varbūt tāds labas izpratnes par to, kādas lēnas ir spuldzē. Tad mēs arī iesakam bieži vien arī klientiem atnāk pie mums, mēs iedodam viņiem patronu spuldzīt ieliekumu, un tad arī mēs varam norādīt, piemēram, kādos lēģos ir konkrētā spuldze, vai tā ir 36 grādu spuldze, 60, 20, 20. Bieži vien, teiksim, ja telpa ir neliela, bet ir vēl un viņi ir maksimāli plaši izgaismu, tad, protams, izvēlās aptuveni 120 grādu spuldzes, kad, pieņemsim, ja telpas platums ir pusotrs līdz 2 metri, tad pie 270 tas tumšais stūris varētu būt aptuveni līdz tam pusi metriem mazāk, bet nu, pārāk, visā pārējā laukumā būs ļoti labs apgaismojums. Protams, arī no spuldzes jaudas atkarīgs un arī izvēlētā krāsa temperatūra. Tad būk, jā, šeit jūs varat redzēt, piemēram, lēņus, gan arī aptuveni attālumu. Kāda attālumu aptuveni ir iespējams, teiksim, iegūt to konkrēto daudzumu šeit arī uz grīdas. Arī pamanīt, ja mēs ieliekam centrā, tad aptuveni kādu laukumu viņš arī aizina. Tālūk. Jā. Un tad mēs varētu iet apsēsties, es jums arī parādīšu, neliela projekta ieskicība, bet sākotnē mums arī uznāca sekot jautājumi. Jā, tā nu lūk, tas, kas manuprāt, izvēloties gaismekļus telpās, vai arī, pieņemsim, ir ļoti labs jautājums, bieži viena uzdots, kas man jāņem vērā, izvēloties apgaismojumu, vai tas vispār uzsākot kādu projektu, būtu ļoti labi sākotnēji zināt, vai tas konkrētais projekts šobrīd, kas jau tiek būvēts, vai ir būvēts, vai viņam ir veikts apšūms. Jo bieži vien ir atšķirības, ka klients vēlās izvēlēties apgaismojumu, kas ir savā veidā, teiksim, lielāks izmēros, bet viņi nav iespējams montēt konkrētajā vietā. Tāpēc bieži vien izvēlētos apgaismojumu būtu ļoti labi sākotnēji noteikt to gaismēkt augstumu. Kā rezultātā jūs ļoti labi varētu pēc tam saprast tā montēšanas īpatnības, jo mēs būtu gadījumi tādi, ka jau ir veikts apšūms, bet konkrētais gaismīgs, kas ir iegādāts iepriekš, viņš ir bijis vai nu par liels, teiksim, platuma ziņā, un viņš nav bijis iespējams montēt kādā no nišām, vai arī tā augstums ir krietni lielāks nekā tas dziļums, kurā viņš var montēt to gaismikli.
Un bieži vien arī, teiksim, ir materiāla izmantošanas īpatnības, jo ļoti daudz, pieņemsim, ja ne tas ir Eģipts, Eģipts, protams, gaismīgs ir vienkārši montēt. Ieci kokā, urbums ir jāveic arī, un tad, protams, jāstās, kā to gaismīgu stiprina urbumu vietās, jo koks ir tāds materiāls, kuram ir nepieciešama grebšana, lai viņu ievietot. Tad ir dažādas lietas, kas jāņem vērā, bet visādi citādi, tas tā laikam jā, būtu svarīgi no sākuma noteikt jau to sākuma posmu projektā, tad, kad iet meklēt to gaismiklu. Un tas mans ieteikums ir to darīt pirms apšūma, jau reāli līdz ko ir uzlikt sienas griezt, bet nav veids apšūmas. Un tad, jā, dodamies gaismas salonu un tad piemeklējam mūsu, teiksim, kvalitatīvo labāku apgaismojumu, kādu mēs vēlamies mūsu dzīves ietei objektam. Tā. Mums ir viens jautājums no skatītājiem. Ar kādām kļūdām klients visbiežāk saskaras plānojot apgaismojumu? Bieži vien mēdz būt tā, ka apgaismojums konkrētam objektam bieži viens reiz neatbilstošs. Tie varētu būt arī tehniskie rādītāji, jo dzīvojamā mājā, pieņemsim, rūpniecisku apgaismojumu, nu, to bieži vien neliks. Bet tas tā vairāk tāds smiekli devai, bet sākotnē jau, manuprāt, tās kļūdas bieži vien ir, ka, kā jau iepriekš arī minēju, ka tas izvēlētais apgaismas ķermenis ir krietni lielāks nekā tā paredzētā vieta, kur viņš ir jāiebūvē, vai arī, attiecīgi, jau izvēlēts gaismeklis ir bijis salīdzinoši ar nepareizu krāsu temperatūru, gaismas plūsmu, un viņš nav paredzēts tām konkrētajām vietām. Vai arī bieži vien ir tā, ka mēdz būt, ka konkrētā objektā ir jau uzstādīta kāda sistēma, kura nav iespējams konfigurēt ar apgaismas ķermeni, jo ir, piemēram, parasta veida spuldzītes, kurām ir 220 pieslēgumi, bet ir arī gaismieki, kuriem ir atsevišķi barošanas bloki, kas jau ir konfigurējumi. Viņi paredzēja dažādām sistēmām, gan jau skatītāji ir dzirdējuši arī par tādu dalī, ko, piemēram, dalī barošanas bloki, kas ir ar viņa regulējumi. Viņus var regulēt gan ar BMS, gan arī attiecīgie Philips Dynalite sistēma, gan arī dažādi citi dalī sistēmām, ar kurām ir iespējams to iestatīšanu un regulēšanu. Šis vairāk vai mazāk būtu tādiem komerc objektiem, bet ir arī ļoti liels skaits cilvēku, kuri to izvēlas arī privātajos objektos. Tāda lūk, un jā, nu, tehniskie parametri bieži vien ir tas noteicošais, kas var arī veidot, varbūt, tās kļūdas izvēloties apgaismas ķermeni. Pārējais viss jau un dizains, tas, nu, atkarīgs ir no jūsu vēlmēm. Jā. Tad, nu, lūk, un viens gadījums varbūt, jā, tas, ko es varētu atcerēties, bija, kad objektā bija jau konkrēta sistēma, bet konkrēti iegādātās lampas nebija viņam paredzētas. Līdz ar to bija nepieciešama mājas sistēmas pārkonfigurēšana, lai konkrētās gaismikļus varētu pieslēgt un izmantot viņus, jo tas īsti, nu, nebija iespējams, teiksim, turpinājumā. Tā, nu, lūk, un jā, nu, par ko vēl? Vēl viena lieta ir tas, ko būtu ļoti labi ņemt vērā, izvēloties apgaismas ķermeni, paredzēt jau sākotnējo izvietojumu telpā. Jo bieži vien ir tā, ka viņi varbūt griezta augstums ir daudz zemāks nekā paša gaismekļa izmēri, kuri uzstādīšanas brīdī varētu aizņemt, piemēram, lielāku vietu, jo mēdz būt tā, ka ir telpa ir, piemēram, 3 metri augsta, bet lustra ir astronomiski liela. Protams, 3 metri augstos grieztos likt lielu lustru nebūtu īsti pareizais lēmums, jo tas vairs nevarētu izstīties estētiski, bet, nu, arī tas ir ļoti atkarīgi no tām klientu valmēm. Un, tā.
Mums ir nākošais jautājums no skatītājiem. Ar ko jārēķinās izvēloties gaismakli vannasistabā? Izvēloties gaismakli vannasistabā bieži vien ir jāparedz viņa tehniskie parametri, kas ir IP aizsardzība. Jo IP aizsardzība izvēlēties labāk ne zemāk kā IP44. Jo ir tā, ka piemēram, no dušām, vai arī, ja tā ir atvērtā tipa duša, vai arī slaiktā tipa duša, vai arī vanna, protams, ir garaini. Ir ūdens, teiksim, tvaiki, vispārējais, kas var, vai arī, teiksim, ir kādi, teiksim, ķīmiskie, attiecīgi, tie ir kaut kādi flakoni, tie tas ir kaut kādas ķīmiskās lietas, ko cilvēki mēdz izmantot, bieži vien var ietekmēt gaismīgajā vizuālo izskatu, gan arī tehniski, teiksim, var kaitēt gaismaklim, ja viņš nav aprīkots ar IP aizsardzību, jo ir svarīgi, lai tomēr tajā tvaiki neiekļūst gaismaklim pie LED čipa, vai arī, teiksim, kā savādāk viņi, teiksim, nedegradē. Jo mēdz būt tā, ka, piemēram, klienti arī izvēlās telpās, kurās ir ļoti augsts mitrums, gaismaklis bez IP aizsardzības, un tad, ja viņš nāk, piemēram, pēc tā gada jau saka, nu jā, man ir gaismiks, viņš ir pārstājis darboties, vai ir iespējami nomainīt, protams, sākotnē jau ir jāparedz reāli, kur jūs esat viņu izmantojuši, jo, ja viņš ir izmantojis šādās telpās, tad nav jābrīnās, ka tas gaismiks ir pārstājis darboties ātrāk nekā tā noteiktajā garantijas laikā. Tā, nu lūk. Un jā, pareizi, kas ir, būtu ļoti labi izvēlēties arī gaismikli, ir ar, kā jau iepriekš arī norādījos, ar augstu cērī, jo var nopirkt, piemēram, parastu gaismikli, kas ir tīri armatūra, bet jūs varat ievietot spuldzi, kur ir augstu cērī indeksu. Līdz ar to tas ir ļoti izteikti arī dāmām, kad viņas krāsojās, un tā viņas ļoti, tad tieši tajā apgaismojumā jūs ļoti labi varat redzēt, kāda jums ir, teiksim, veidot seju, jo ir bieži vien tā, ka konkrēti izmantotie materiāli dažādos apgaismas ķermeņos var izstīties dažādi. Un tas pats arī, pieņemsim, apgaismojums vannas istabās būtu ļoti labi izvēlēties, ja vīrietis kujās pie gaismekļa, tad, protams, labāk ir izvēlēties 4000 Kelvinu, jo ir tā, ka, piemēram, skojoties pie 3000, 4000, mēdz būt dažādi rezultāti. Pie tā, ka, piemēram, 4000 Kelvinos jūs ideāli varat noskūt sēdi un, principā, ir redzēma rugāja. Bet 3000, 2700 jau ir tomēr tas krāsas temperatūra ļoti silta. Un bieži vien, piemēram, kad tos rūgājus var nepamanīt, un jā, tad noskujies iz ārā uz ilis, tāpēc, jā, klau, tur nav īsti tā kā līdz galam izdarīs darbs. Nu tā, tas varētu būt, jā, tāds arī noteicošais, ko būtu ļoti labi izvēlēties katrā, teiksim, vietā, kur jūs, teiksim, varbūt virs darba virsmas manas istabā. Tad būtu labāk, lai būtu tas tomēr labs gaismas daudzums un kvalitatīvs. Tālūk, un jā, par ko vēl? Bieži vien ir tā, ka jā, ir slaiktā tipa dušas. Klienti bieži vien ir vēlami arī pārlikt viņiem arī gaismas ķermeņus, un tad, nu, protams, arī ļoti labi ir noteikti arī tomēr sākotnējie klienti, un tad kādu mēs un izvēlamies. Jo arī tās cilvēki vēlums varētu būt ļoti dažādas, un jā. Šeit ir nākošais jautājums no skatītāja. Man ir guļamistaba 15 kvadrātmetri. Kā tā būtu piemērotākā lampa manai istabai? Griesta augstums ir 2,7 metri. Tā. Principā, ja tā ir guļamistaba, būtu ļoti labi saprast tādas varbūt divu pamatlietas. Viens no tiem ir griesta augstums. Un griesta augstumam paredzētais gaismas ķermenis vai virs gultas, piemēram, ja jūs sēžat gultā, cik augstu viņš būtu virs gultas. Jo 2,70 ir
tāds varbūt standarts, jā, augstums, bet tad to gaismas ķermeni tomēr neizvēlēties pārliek lielu. Lai, protams, arī ceļoties no gultas vai arī attiecīgi ejot pa telpu, nu, lai jūs viņu kaut kādā veidā, teiksim, neaizskartu vai arī paši netraumētos. Bet tad labāk arī noteikti ir trīs līmeņi apgaismas ķermeņus. Viens no tiem ir izvēlēties gaismas ķermeņus pie gultas, vai attiecīgi, teiksim, ja ir kāds galdiņš, un tad attiecīgi uz viņu izvietot gaismas ķermeni. Tad otra lieta ir, ja ir vēlme, teiksim, lai tā telpa ir ļoti gaiša, tad var izvēlēties vienu centrālo gaismekli un apkārt telpu iestrādāt vai tas ir iebūvēts leds, kas ir arī vai maināms, teiksim, tas siltums ir maināms. Gan arī kāda citādi jūs viņu varat pieņemsim pielāgot ar kādu mūzikas iekārtām vai arī attiecīgi, teiksim, ja jums ir guļumistabā televizors, nu tad saslēgtu visu ar televizoru, jo no mums pieejamiem ir Philips Hue sistēma, ko var pieslēgt un tad attiecīgi viņi arī var mainīt arī atmosfēru telpā. Tas ir viens un jā, un tad, protams, centrālais apgaismas ķermenis ja jūs vēlaties tīri tā, ja tas ir atmosfērē, tad jā, neizvēlēties viņu pārliek lielu tā, lai ceļoties no gultas, jā, jūs neatsistu galvu un tā. Es tā kā laikam jābūt par šo. Un varbūt ir vēl kādi jautājumi? Šobrīd nav. Šobrīd nav. Jā, tas, ko es varētu vēl pastāstīt par virtuvēm, virtuves apgaismojums, bieži vien ir šobrīd arī ir izteikti vai pamanīt, ka cilvēki izvēlās ēdamgaldu kopā savienot ar darbvirsmu, kad jūs attiecīgi gatavojat pie vienas darbvirsmas, bet pasniedzat ēdienu jāveiz viņu. Tad, protams, arī būtu ļoti labi virtuvēs paredzēt arī divu līmeņu apgaismojumu. Viens, kas ir, kas iet apkārt kontūram, attiecīgi apkārt darbvirsmai, gan arī apgaismojumu, kas krīt uz darbvirsmu. Jo bieži vien ir tā, ka pieņemsim, arī gatavojot visus mantā ir, ka man patīk gatavot pie labu apgaismojumu, lai, protams, to pārtiku, ko es izmantoju, lai es viņu, protams, varu saskatīt kārtīgi, lai, pieņemsim, nebūtu kādu, pieņemsim, bojājumu, lai tu pie sliktu apgaismojumu, to bieži vien mēs nepamanam. Un tas ir tas noteicošais, ka pēc virtuvē tomēr labāk arī izvēlēties divu līmeņu apgaismojumu, kas viens ir tāds pamata apgaismojums, un otrs arī, jā, ko jūs varat tikai vērst uz darbvirsmu, kas ir salīdzinoši labs, nu, ir pietiekoši gaisas plūsma, bet viņš nerada tādu kopēju atmosfēru, viņš vērst tikai uz to vienu vietu. Tas būtu labi, un, protams, arī, jā, bieži vien virtuvēs arī ir garēņi un ir tvaiki. Arī tomēr būtu jāparedz, ja ir zemes griezta augstums, telpa ir salīdzinoši maza, tad, protams, ir pieņemsim mirs darbvirsmes, kur ir tvaika nosūcēta, tur arī būtu ļoti labi paredzēt izmantot apgaismas ķermeni ar IP aizsardzību. Vismaz, teiksim, pat nelielu, bet nu, tomēr, lai ķīmis kaut kas tur nenotiktu ar viņu. Tas iepriekšējais cilvēks uzdot tā kā precizējošu jautājumu, kad viņam bija doma par sliežu sistēmām, vai tās derētu guļamistabā? Sliežu sistēma, jā, vienmēr būtu labāk jau patiesībā noskaidrot to, cik liela viņa, teiksim, vēlas, jo sliežu sistēmas arī dažādas, viņa ir vienfāze, divfāze. Tas pats arī notiek arī ar pašiem gaismas ķermeņiem. Tīri, ja tas ir spot gaismas, kur mēs izvietojam, viņi bieži vien ir arī izmēros dažādi. To būtu ļoti labi noskaidrot, varbūt, cik viņa liela viņa vēlās, bet jā, droši guļamistabās to var izmantot, gan arī likt aptuveni ap kontūru vai arī veidot dažādu veidu formas no viņa. Un, protams, ja jums ir guļamistabā, attiecīgi arī drēbes kaps, ir spoguls, ir kaut kā jums vien krāsojas vien gatavojas, cilvēks, jā, protams, jūs varat izvietot arī viņu. Un, tā nebūtu problēma. Būtu labi, jā, vai tā ir vienfāze vai trīsfāze. Vienfāze sistēma, jūs izvietojat gaismas ķermeņus viņā, bet jūs viņus varat izslēgt, ja neieslēgt ar vienu slēdzi.
Trīsfāzes sistēmai ir tā iespēja, ka jūs varat izvietot gaismas ķermeņus, bet viņus slēgt dažādi, attiecīgi sadalīt jau grupās. Kā ar vienu slēdzi jūs ieslēdzat, piemēram, jums ir telpā 10 gaismikļi, ar vienu slēdzi jūs sākotnēji ieslēdzat 4. Līdz ar to jūs samazināt gaismas daudzumu telpā, jums ir tāds atmosfēras apgaismojums, bet, ja jūs gribat, lai jums ir daudz gaišāk, tad jā, protams, jūs ar otru slēdzi varat ieslēgt visas gaismas un tajā pašā laikā arī izslēgt un kombinēt. Un, tas varbūt ir, teiksim, jaupi izvēles, ļoti labi būtu konkretizēt to. Un nākošais jautājums ir pie jums salonā ir pieejami spoguļi ar LED apgaismojumu. Jā, jā. Jums ir spāņu ražotājs ACV, kas, kuram mēs pārstām šeit, un jā, viņi ir ar apgaismojumu, gan arī ar sensoriem, attiecīgi jau spoguļi iestrādāt sensors, gan arī ar heating sistēmu, kad viņš ar siltumu ātrāk nožāvē spogu. Jā, ir iespējams iegādāt. Un nākošais jautājums ir, vai man šobrīd ir fasādes apgaismojums bez sensora, vai ir iespējams pievienot sensoru esošajām lampām? Es ieteiktu vairāk vai mazāk, var darīt tā, ka jānoskadrāk, kur iet līnija, ja ir iespējams pieslēgties pie līnijas, pie gaismikļa, tad mēs varam izvietot jau atsevišķu kārbiņu, kurā ir ievietots sensors, vai arī var iegādāties atsevišķu sensoru, kuru liek attiecīgi virknē un šādā veidā pievienot sensoru, bet iejaukties gaismiklī un attiecīgi iebūvēt viņu pašrocīgi, nu, tas nebūtu tomēr varbūt tas tāds prātīgākais lēmums. Bet jā, tos sensors gan var arī iegādāties pie mums, gan arī varam nokonsultēt arī savādāk, kā jums var izmantot. Tas pats arī ir ar krēstas sensoriem, vai arī, pieņemsim, ar vadību, ja tas ir automāts lēdzis, kur jūs varat izvietot sadales kārbā, jūs varat ievadīt viņu ar taimeri, kad viņš ieslēdz, izslēdz, vai arī no sadales kastas aizvilkt atsevišķu sensoru jau līdz tai pozīcijai, kur ir gaismikļi, un izvietot tur viņu. Šāda arī ir iespēja. Krēsta sensori, manuprāt, šobrīd būtu tas tāds viens no labākajiem risinājumiem. Ja jūs vēlaties, lai apgaismojums, kas ir telpā, lai viņš ir telpā vai arī attiecīgi, teiksim, apkārt māja, ja jums ir vēlme, lai esot vakaram, tas viņš ieslēdz, protams, labāk būtu izmantot krēsta sensoru un pie rīta gaismas jau viņš attiecīgi izslēdz. Tie tādi labu knifiņu, ko es arī pats esmu izvietojis savā īpašumā, gan arī iesaku klientiem bieži vien, ja viņi vēlās arī paaugstināt savu vietu drošību, izvietot krēsta sensors ar apgaismojumu, kas netērē daudz elektroenerģijas. Jā. Es ceru, ka arī uz iepriekšējo jautājumu arī atbildēju. Jā, varbūt ir vēl kādi jautājumi? Šobrīd izskrās, ka jautājumu nav, tu kā varam turpināt. Nē, tomēr ir gan. Vai jums ir kaut kas priekš āras ar RGB? Jā, mums principā ir priekš āra, RGB mums ir no LEDvans sistēmas. Un LEDvans ražotāji, kur lika kopā un attiecīgi ieregulēt RGB. Ir gan arī dārzā liekami apgaismojumi, gan arī attiecīgas spuldzes, kā arī ir fasādes apgaismojums jau ar RGB funkciju. Tas ir pieejams gan arī no Philips Hue, gan arī no LEDvans. Jā, viens no tiem, kuriem es šobrīd parādīšu, ir LEDvans gaismas, kuras jā, ir maināms un stiprināms pie sienas. Tas pats arī ir no Philips Hue. Philips Hue mums pašiem salonā sortimentā varbūt nebūs tik daudz, bet mēs klientiem iedodam arī attiecību bukletu, kur viņš var apskatīties un izvērtēties, ko viņš vēlās vai nevēlās izvietot. Bet jā, RGB ir iespējams arī iegādāties lents vai tos jau ar profiliem. Vai arī ne, ir arī iespējams ir tāds LED flex lents, kas ir tāds tā kā neon lents, kur šobrīd arī aktīvi cilvēki izvēlās izvietot ārpus fasādē kontūru.
un šādā veidā uz jau esot, teiksim, jau nākot rudenim un tā, un, protams, ziema ir tāds arī tāds interesants laiks, tad, kad cilvēki vēlās izkrāšņot savu fasādi arī un savu īpašumu, tad, protams, viņi izvēlās dažādu tipu gaismiņus. Un viens no tiem ir LED flex lentes, jā, kas ir arī ar RGB mainām, un, protams, arī var ieregulēt dažādu, ja arī to ritmu kādā viņš strādā. Jā. Te ir viens precizējošs jautājums tieši par ārā apgaismojumu. Kā var noteikt, cik daudz gaismakļus nepieciešams izvietot ārā terasē pie ieejas durvīm? Galvenais, lai ir, parasti jau ir tā, lai paredzēt, kur ielikt atslēgu. Protams, labāk tad izvēlēties līdz tiem 50 luksiem, jo principā ir tā, ka vismaz bieži vien mēra to, ka pieņemsim, ir gaismiņš, kurš izdod 200 lumēnus. Būtu labi viņu vismaz likt, teiksim, tādā vietā, kur viņš nav pārāk augstu, jo 200 lumēnu nav īsti daudz. Uz 2,5 metriem tie aptuveni varētu būt 20 lūks. Priekštelps, tas jau ir pietiekoši. Tas nebūs tā, ka būs pārāk gaišs, ja nav vēlams šausmīgi, teiksim, veidot to kontrastu, kad, nu, jā, kad pie ēkas fasādes ir vienkārši gaismas, kas ir šausmīgi izdot gaismu. Jā, bet mēs varam ieteikt un parādīt arī ar piemēriem, kādu apgaismas ķermeni izvēlēties pie ieejas durvīm. Bet viennozīmīgi, manuprāt, tas jau vairāk vai mazāk ir klienta vēlmes. Un vienīgais, jā, tas minimums tie būtu aptuveni 50 lūks. Bet, ja attiecās jautājums uz pašu terasi, kas ir pie ieejas durvīm, tad ir jāsaprot, cik tā terasa ir liela, un tad ir jāizrēķina, kā tie, cik daudz nepieciešam tie gaismakļi. Būtu labi izrēķināt, vismaz saprast, teiksim, to teritoriju, terasi, un kā tas apgaismas ķermenis tiek izvietots, vai viņš tiek izvietots pie sienas. Viņš ir ar kādu konstrukciju iekārts, vai viņš ir centrā. To arī būtu ļoti, ļoti, ļoti labi saprast. Jo ir tā, ka jo lielāks lentes, jo mazāk gaismas būs, teiksim, arī mazāks gaismas daudzums. Jo bieži vien, teiksim, ja gaismas ir koncentrēts uz vienu vietu, tad, nu, tad konkrēti arī gaismas daudzums uz to vietu būs lielāks. Bet, ja viņi tiek likti pie fasādes, jau ar kādu konkrētu lenti, tad, nu, jā, tad būtu ļoti labi sākotnēji noskaidrot to daudzumu. Konkrēti jau varbūt ir kādi elektroizvadi izveidot, un tad varam piemeklēt vai arī uzmodelēt ar dievuks palīdzību un tad saprast, jā, cik tad ļoti vēlās. Un vēl viens jautājums ir, kad būs pieejami Ziemassvētku apgaismojumi? Tā, Ziemassvētku apgaismojums būs pieejams oktobra beigās. Principā, tad mums tas vairāk tā sākas jau tādu gatavošanās ziemas saitkiem, to mēs aptuveni tirdzniecībā laižam līdz janvāra beigām. Tas ir oktobra beigas līdz janvāra. Tur mums arī būs diezgan liels, teiksim, tāds klāsts, un tad laipni gaidīt, braucēt ciemos, un parādīsim, pastāstīsim, ieslēgsim. Tā, jā. Un tas, ko vēl es gribēju parādīt vienu no projektiem, tāds neliels skicīt, jo jums, pieņemsim, ir jau konkrēts projekts un izvēlēts aptuveni apgaismojuma tips, vai tā ir spuldze, vai arī tas ir LED attiecīgi apgaismojums, kas ir jau iebūvēts, es tūlīt parādīšu projektu. Tā. Tas ir viens no projektiem, kā mēs modelējam dzīvojamo platību. Šeit mēs esam izvietojuši telpā gaismikli, kuram izstarotā jauda ir aptuveni 575 lumēni. Tas ir 7 vatu gaismiklīts. Tas ir vidēji aptuveni 60 vatīgs ekvivalents kvēlspuldzei. Un, protams, ļoti svarīgi jau arī telpā noteikt mēbeļu izvietojumu, lai konkrētās mēbeles, kas ir telpā,
viņas arī dažādi atstarojās izvēlētai apgaismojumā, jo ir tā, ka mēbeļu augstums, daudzums telpā ļoti nosaka to, kāda no telpa izskatīsies pie konkrēta izvēlēta apgaismojuma. Šajā gadījumā es ātri arī uztaisīšu aprēķinu. Šobrīd programmā mēs veicam aprēķinu, kurā mēs tad nosakam iespējams arī tos tumšos stūrus. Jā, šeit jūs varat jau aptuveni redzēt, kā viņi tā telpa ir izgaismot, kur veidojās tumšie stūri. Piemēram, jā, šeit jūs varat redzēt, ka piemēram, ir kāds tumšais stūris, jo šeit jau nav konkrēti arī apgaismas ķermeņi. Un tas pats arī augstums ļoti noteicošais ir. Tā. Tad viens no veidiem, jā, kā mēs arī bieži vien klientiem modelējot pašu telpu, mēs saliekam visas mēbules un tad izveidojam arī šādu veidu projekciju, kurā tad, protams, var redzēt, piemēram, ja viss, kas ir zaļā tonī, tur jau tiek aptuveni tie 100 līdz 200 luksi. Un arī var redzēt, arī, piemēram, šeit jūs redzēt arī tādi zilie stūri, kas jau, protams, viņi nebūs attiecīgi izgaismot. Ļoti daudz klientu paredz arī to, ka viņi vēlās, lai šajās konkrētajās vietās tiek izvietots leds, jo viņi konkrēto izvietoto priekšmetu vēlās viņi izgaismot. Un tas ir ļoti atšķirība no klientu vēlmēm. Šāda veida aprēķinus mēs veicam, protams, ir arī vēl komplicētāki, kur jau ir sākot ar to, ka mēs iestrādājam sienās ledus, attiecīgi, un tad aprēķinu, tad veicam vizualizācijas, sagatavojam tādu kopējo dialogu failu, kur jau, protams, arī var iesniedzot projektu, arī norādīt, jā, nu, ka viss konkrētais objekts ir aprēķināts pēc noteiktas programmatūras, noteiktiem materiāliem. Tā. Jā. Varbūt ir vēl kādi jautājumi? Skatos, ka šobrīd jautājumu nav. Ja ir vēl kāds jautājums, droši jautājiet, kamēr varat. Jā, ceru, ka patīk, ka bija noderīgi. Un, jā, gaidīsim ciemos.